Esam atpakaļ no reklāmas pauzes, un jūs jau kārtīgi jūs brīdinājām, ko nevajag darīt, kad esat iedzēruši. Esam atgriežies Plesk klubā, ar jums joprojām kopā vadītājs Valdis Sils, mūsu šīs dienas viesi, privātās dzīves žurnāliste Evija Kalnbērza. Sveiki, jā, sveiki vēlreiz. Pasākuma rīkotāja Kristīne Lindenblate. Un burju mākslinieks Enrico Pecoli. Labdien. Labdien. Jā, mēs izrunājam tādām smagākām, tad mēs gribējam paprasīt, kā jums ir ar odiem vasarā, jo Latvija ir tāda odu meka, varbūt, savā ziņā. Neesmu bijis, kur ir vairāk, varbūt vienkārši man nav paveicies. Bet... Es neciešu tos odus. Viņi ir briesmīgi dzīvnieki, vai kas viņi tur ir, insekti. insekti. briesmīgi, bet tagad jau ir tie pūšamie visi ļoti efektīgi, un es tikai nopūšos. Smaržas pa virsu. Labi, tas bija... Riktīgi davai jābūt. Nē, tas bija joks, un tad ir miers kaut kā. Es ievērojos, ka Rīgas centrā viņu ir mazāk, varbūt tas gaisa piesārņojums ir tāds, ka viņiem nepatīk. Bet arī aizbraucot ārpus Rīgas, viņi citreiz ir tā, ka, nu jā, tu zini, ka var negulēt mierīgi visu nakti. Bet es izlasīju internetā vienu labu recepti, kas ir smieklīgi, bet palīdz. Ja tu naktī ej gulēt, nolīdz... Pārgriez citronas pusēm un saspraud ar krustnaguņām. Ļoti lēti, efektīga. Tu arī nesat līdzi, ja tu kaut kur ej. Nu, kaut kur, jā. Istabā, kurā tu guli. Tev viņi jau ziemā, jo tur ir krustnagliņas tiek lietotas piparkūkām. Jā. Apelsīni, kāds mandarīni, jā. Bet citrons ar krustnagliņām, tā kaut kā tā kombinācija viņam nepatīk. Tas ir domāts, ja nav tā kā elektrībā, ko iespraust tos speciālais. Nu, tu jau to gribi tā moderni. Jā, tas eko, bio varīgi. Jā, es mēģināju aplikācijas, kas telefonā ir pret insektiem. Tur ilgi jādomā, kuram insektam, kad ir aplikācija. Tur ir kaut kāds 6 vai 12 signāli. 12 sugumu odi mums Latvijā. Jāatpazīst, jānobildē, jāizsūt. Uz cikādēm, viens ar tādiem kukaiņiem, kurš tur beigās īsti odiem, tur jāklausās. Jo tur kaut kāda antiskaņa vai kas tur beigās neviens nelīdz. Paņēma citronu. Galvenais tas citrons līmājas, krustnaguļas. To vajag tur. Kā Enrico rodi? Man vajadzīt citrons visā kaklā. Kāpēc? Nē, es nezinu, man ir kaut kas, zini, fine. Jā, nē, jā, viņi man mīlo, ļoti mīlo. No mana bērnība. Kāpēc mana bērnība mēs braucam daudz Sardīnijā. Un Sardīnijā arī ir pilna. Tur arī ir daudz, ja tu mums nav? Jā, Sardīnijā ir pilna. Nu jā, protams. Bija kaut kur rakstīts, tāpēc, ka nelieto alkoholu. Ah, varbūt. Mani tieši tos biezējies tam rakstam. Tur ir rakstīts grīzs izrādās. Un tagad mājā... Es kaut kur šito lasīju, klausies, ka tu ej pie odiem, tad tev jāiedzeri. Nu jā, tagad mājā... Tajā rakstā gan ir citā. Nu, reizi mājā. Nu kā, tad rakstīts? Labi, tieši mēs ievads mums ir, un tad ir interesants raksts noskaidroti, kādi... Kādiem cilvēkiem odi garšo vislabāk? Odiem garšo vislabāk, nevis odi garšo. Jā. Kādi cilvēki tad tiem odiem garšo, redzam arī bildi. Jā, nu un pirmais ir, ka viņiem ļoti patīk, ka cilvēki ir iedzēruši. Patīk. Patīk, jā, ka tas krietni palieli. Jā, viņiem vai patīk. Tā nav tā, jā. Un tie tur pietiek ar 0,3 aliņu tā kā iedzer. Tad jau odiem jau varās vaļā. Es domāju, ka cilvēks starpā ir alkoholiķi, bet izrādās, ka odi arī ir alkoholiķi. Jo tur kaut kā, tas aromāts ir kaut kāds pastiprināts veidojis, un līdz to viņi tā kā vēl no lielāka attāluma var jūs atrast, un tas ir tikai viens no faktoriem. Vēl ir tāds, ka viņi prot, izrādās, ka odiem ir gaumas izjūta, un viņi atrod cilvēku, kas ir tumšām drēbēm ir. Ģērbušies. Tā kā tumšas drēbes viņas pievilinā. Es zinu otrādā, es zinu baltā un... Varbūt tur vairāk var redzēt, ka viņi nosisti, tad liekas, kad ir vairāk. bet šie pētītie ir, kad ir melniem. Grūtniecēm vēl arī ir, jo arī tur ir kaut kādas vielas no viņām iznāk. Bet kā to interesanti var izpēt? Nu, varbūt salika visus, ja melnu, baltus tur drēbēm. Tur parasti, kad ir nu, kaut kāds, nezinu, tur vakars, kad sēž laukā visi kompānijā, ja, un visiem koži tie odi. Nav jau tā, kad viens sēž, man neviens nekoži, un pārējie saka, man koži. Ja. Nu, visiem jau ir vairāk, nu kādam jau ir vairāk. Tu tur aprēķini tieši, varbūt pa vienu vairāk, bet vairāk. Nu. Tur vienam simts deviņi. Nu, tur ir, nu, piemēram, uz mani, man ir visu reizi vienāk daudz, un uz dāce nav neviena. Nu, es nezinu. Tā ir, ka viņi izvēlas kompānijā vienu cilvēku. Kāda reize. Bet vēl, es nepabeidzu, ir vēl, viņiem ļoti patīk pirmā asins grupa,
Un ir kaut kāds īpašs šādas baktērijas. Un tu tās tur jau tur, nu, tur var no, varbūt tev ir pirmā asins grupa. Es varbūt tas visā. Labi, jautājums. Es nezinu, vai tas ir par asinīs. Es zinu, ka ir daudz pa ādas smaržu. Jā, no kaut kas no ādā, ka viņi daudz patīk. Jā, baktērijas smaržu, es nezinu. Kaut kas, ka viņi daudz patīk un kaut kas, ka viņi pilnīgi nepatīk. Upiņas. Ja kā sardīnija. Viss. Jā. Nu, viss nav tikai, bet viss pa visu. Mums ir mazāk vai Itālijā vairāk? Kā šeit? Rīgā nu, jau nav. Nu, labā kompetīcija. Kad mēs bijām šeit vienā vietā, kādā, nu, 3-4 gadi apakā, kur bija vairāk kā skatītāja. Nu, tur bija daudz vairāk kā skatītāja. Mēs strādām. Un es nezinu, kur nu, man bija jebkura ārā vasarā. Man bija pie bitēm iet, zinu, Nu jā, kaut kā strādā. Bet tev jau ļoti grūti. Bet grūti, jau... grūti, kāpēc, jā, kāpēc strādā tu var smaidīt un strādā, koncentrēt un visu kā. Jā, tam jā. Bet arī Itālija man bija. Varbūt vienkārši Itālija, tur nav izpētīts, varbūt vienkārši visas Itāļas. Itālija bija, viena lieta bija traka kompetīcija, bija sport. Viena pilsētiņa, kur viņi nāca ārā tikai ar peļkostīm. Un kompetīcija bija vinēt tā kā vairāk. Bija, vairāk jā, kur vairāk. Varbūt to vajag tālus maratona vietā. Jā. Oda maratons. Skraidi pa pilsētu. Es varētu redzēt, cik cilvēki pieteiktos uz tādu pasākumu. Jā, bet jūs rīkojat dārzi Balī, tad droši aicināt, ten Riko jums būs mazāk odi. Jā, un obligāti blakus viņam jāsēt. Jā, droši. Nu labi, tā, pa odiem esam izzinājuši. Viļņā tepat pie mums blakām norisinās viedais ielu gadatirgs, kur noreikināties varēs ar mobilajiem telefoniem. Tā kā ir jau tie stereotipi, kad amatnieki un tā nozara, kas gadatirgos notiek, ka tur ir viss tikai skaidrā naudā, un Viļņā to ir izlēmuši laust, jau tagad tāpat kā mēs varam maksāt daudzām lietām jau ar mobilajiem telefoniem, tad šeit jūs aizējat, no, paņemat produkciju un ar telefonu varat samaksāt. Kā jūs izmantojat, patiktu tāda man ideja? Man patīk tas mobility, kas ir, teiksim, par stāvvietām jāmaksā. Jā. Tas ir ļoti ērti un ātri. Un galvenais tas, ka tu nevari ne pārmaksāt, ne pa maz samaksāt. Ja? Ka tev tur jākontrolē tas laiks, kad beidzies un jāskrien piemaksāt. Tu vienkārši uzspied start un tad, kad tu ej atpakaļ uz mašīnu, stop un viss. Un jā, tev, jāskrien, tu nepārmaksā nevienu santīmu un tu netērē laiku. Bet es nestādos, nu Viļņā, nu jā, bet, no, teiksim, ja es braucu no citas valsts, nu man nebūs tik vienkārši norēķināties. Es esmu, tur ir kaut kāda aplikācija, bet nu, tas vairāk, kaut vai tas Latvijā nu, tas būtu noteikti notikta. Vietējiem jā, vairāk. Ja Latvijā tas būtu es viņus. Tikai apsveicu, tas ir vienkārši tu fantastiski. Maksāt, jā, no viens puses jā, bet no otras puses tirgus, man liekas, ir tā vieta, kur... Tu sarunājies, tu kaulējies, tu ņemies. Nu, tā, ka... nu jā, bet tu, no jau, tomēr... tu jau sarunā, teiksim, to summu. Nu jā, bet tad, kad tas iet oficiāli jā, caur bankas kontu, loģiski, ka tu vairs neko nenokaulēsi. Jā, tu nevar sarunāt. Bet tirgs būtība zūd ir, līdz ar to. Jā, tad ir... zūd pareizi, Evī. Tu saki, zūd tirgs būtība. No nevar kaulēties. Tas ir, kāpēc viņi dari. Tas arī, es reizu, arī Itālijā tagad ir kaut kas, kur tagad vispār visi veikaļus var samaksāt ar kārti. Pirms tam nebija obligāti. Nu, tu var samaksāt skaidrā vai ar kārti. Un tagad visi, vienalga, vai tu gribi samaksāt ar kārti, visi veikaļus var ir obligāti mašīnā, nu, samaksāt ar kārti. Tā kā pēc viņi var kontrolēt savu banku pēc tam. Nu, jā, nu, tas ir, es domāju, ka, protams, ka tas ir sistēma, nu, tā kā tirgus, zini, nevar runāt, nu, labi, dodat mazāk, ne, samaksāt šito, nesamaksāt. Tas ir sistēma tā, ka var kontrolēt visu. Jā, bet tāpēc tirgus ir tirgus, tu veikals ir veikals. Bet, nu, jā, protams, ne, bet vienalga man nepatīk. Tas, es domāju, ka ir pratiskā sistēma, kāpēc var visu kontrolēt, bet tehnoloģija, es domāju, ka ir man personīgi, līdz vienā brīdiņā. Pēc tam ir bišķiņ pa daudz. Bišķiņ pa daudz, kāpēc... Es saprotu, ka tas ir, tas ir modernā. Nu, pēdējā tehnoloģija ir visreiz ir kaut kā, mēs ir pēdējā tehnoloģija. Mm-hmm. Bet modernā šitā. Bet tas nav viskā. Un fakts ir tā, ka tagad arī tehnoloģija nāca bišķiņ apakā. Piemēram, skaņu, mūzika sistēma.
CD lēnām pazudu. Tagad es reizu veikalu apakaļ 45 un 33. Skaņu plāts. Nu, tā kā bija veca tehnika, tagad ir apakaļ. Tā nozīmē, ka ir... Jau nav tāda, viņa ir savādāk. Ir labo, nu, labā, uzlabota, protams, bet tehnoloģija ar šitā, ar diska nav CD, bet, nu, veca sistēma tikai izlabot, protams, tas ir... Nē, nu, bet būtības jau viss šitā sistēma tiek veidota tieši tā, lai kontrolētu viss naudas plūsmu, lai valsts nezaudētu nodokļus un, protams, cik tas ir labi iedzīvotājiem un tiem lauksaimniekiem vai, nu, vienalga, ja. Tas, protams, kad ir ļoti liels mīnus un tirgus varbūt tad vispār var izzust kā suga, jo, nu, tas vairs nebūs tirgus. Bet es domāju, ka... Nu, jā, tad atbrauc amatnieks, viņš grib savu to... Uzražojas savu preci, viņš grib viņu pārdot un tu pārdot tā, kā tu gribi viņu pārdot. Es redzu, ka jau tur kaudis ir iespēja, jo tur tām, nu, programām tur var samaksāt, cik ir, nu, vienkārši tas, ka viss... Nu, vienīgais, jā, tu var būt samaksāt. Tas summas jau var mainīt, es domāju. Nu, jā, bet ja man nav skaidrā, nu, ko man tas dod, ka man tas, priekš, ka man jāmaksā ar mobīlo, tad es nemaksāju, es iedodu skaidrā viņam un saku, klausies, vecīt, nu, es negribu maksāt par to 10 eiro. Vai es tev samaksāšu skaidrā un tu man dod pa 5 eiro, jā, un okay, un tam mobīliem vairs nekāda jēga nav. Es domāju, ka skaidrā tomēr ņems virsroku. Un... Tirgu, jā, gada tirgu. Es domāju, tirgu noteikti. Ja, ja ir kaut kas labs, ko... Nu, okay, varbūt ir kaut kādā cilvēkam nav skaidrā nauda vai kā, bet neviens uz tirgu nebrauc bez skaidrās naudas. Jā, tas jau gadu gadiem iegājies ir... Jā, kas, jo mobilo telefons izmanto ar vienu vairāk. Nu, tur tagad ir tiešām, ja tu brauc sabiedriskajā transportā, tu redzi, ka 90% ir jā, tā. Un visa komunikācija tur notiek. Un redzam, ka tagad arī var maksāt. Vilciens arī. Itālija ar visi samaksā ar vilciens. Cilvēki palikuši slimi. Es ieeju, piemēram, kaut kur kafejnīcā. Tas ir kaut kāds ārprats. Visi cilvēki sēž traki. Jebkur cilvēks, pat ir tā, ka tu ar draugiem sēd, pat es esmu ievērojis, ka draugi jau sāk nemitīgi sēdēt tajā telefonā. Un rakstīt vēl tev, ko tu... Jā, un sarunā ar viņu meiteni ar puisi un čatu. Kaut kas tāds tā ir, laikam, man liekas, slimība jau, atkarība. Kā tas turpināsies? Vai tas vēl vai tomēr cilvēki... Es domāju, ka tas turpināsies. Kaut kādam sprādzienam jābūt. Jā, kaut kādam sprādzienam droši vien būs jābūt. Kaut kas traki ir. Man labi, es esmu priecis, ka man nav pilnīgi telefons pēc 16, ne, 18 gadi. Vispār man nav mobila telefons. A kā tev var, ja tevi gribi? Dace ir telefons, jā. Bet arī viņa... Dace strādā ļoti labi ar SMS un viss. Telefons un viss, bet jaunā tehnoloģija arī viņa. Kā es varu darīt šeit? Nav ar mani, kāpēc tas nav. Nē, es ļoti strādā ar dators. Dators ir, protams, e-pasta un viss ir ļoti izvairīgi par darbu. Kā tu var piezvanīt, ja tev, piemēram, vajag piezvanīt? Nu, piemēram, man tev vajadzētu piezvanīt. Nē, protams, mēs ir viens telefons, labi, vai vajadzīgi zvani, es paņem telefons un zvani. Telefons mans ir tikai telefons. Tur nav, šodien telefons nav vairāk telefons. 10% ir telefons. Jā. 90% ir aplikācija un visa spēle un sociāli, jā, Facebook un tā tālāk, what's up, what's next, what's down. Un tā tālāk. Telefons mana, es nezinu, galva, ir telefons. Man vajadzīk zvanīt, paņēt telefonu un zvanīt, un tas ir viss. Man vajadzīk zvanīt mana mamma vai brālis vai draugiem vienalga, es paņem telefonu un zvanīt. Tas ir telefons. Nu, darbs arī. Un tas ir, kāpēc man dēļs skolā, viņš brauc skolā. Nu, pirmā klase visi, jā, vajadzīk telefons. Es nesu skolā bez telefons, man brālis, visa mana ģimene. Prasa skolā bez telefons, tagad vajadzīgi no pirmā klasē telefons. Vajadzīgi. Labi, pirkam telefons, kā ir on, tikai telefons. Un mēs pirkam pirmā telefons, ka viņš bija pirmā klasē. Ka bija, nu, parastā telefons ar telefons un... Jā, un vairāk maksimāli bija radio, varbūt, vai bija. Bet vienalga, basic, nu, minimāli. Kāpēc ir telefons? Labi, gribi telefons. Man dēļs.
Kas tas? Man nepatīk, es gribu šito. Nē, tas telefons. Vai vajadzīgi telefons? Šita telefons. Kāpēc pēc tam tas nav telefons, tas ir spēle skolā ar draugiem un šito man ir laba, ka tev. Nu tā, jā, un tā tālāk. Nu, tas... Ir tā, ka, piemēram, man arī bija kādreiz, nu visiem bija tie ar podziņām spēle. Un tad, kad parādījās tie skārieni jūtīgie, es nevarēju saprast, man likās, es nekad tādu nepirkšu, man likās, viņš ir pilnīgi šķērsām un vispār tur neko nevar saprast, man nepatīk un tā. Un tad, kad es tomēr viņu nopirku to skārienu jūtīgo un es biju tik laimīga kā penālis. Es tur tā ņēmos pa tā telefonu, man viss tā patika. Nu tā kā viņš vieglāks, īstenībā pamēģini, varbūt, ka tev arī ir patīkams. Mēs ir arī Maija ļoti labs telefons, mēs pirkam Indonēzijā divi gadi apakaļ. Tur ir ļoti labs telefons tablets, kā ir nu, apmēram kopija no iPhone 5, no 5. Apmēram, tā bišķiņ lielāk, un tur bija ļoti lēta, bija kaut kas 120 eiro. Bet strādā ļoti labi, mēs pamēģinām, strādā forši, super un iekšē ir viss, kā vēl, tikai kafija, nedari kafija, bet vispār visu dari. Un tur ir spēle, tur ir tikai viena laba lieta ir tā, ka var pārbaudīt e-pasta, un internetu un e-pasta, kāpēc ekrans ir liels. Un tur ir okay, tikai pa šito es varu saki labi, bišķiņ tā kā tableta, maza tableta, bet vispār telefons, funkcija ir telefons citam. Tu vienkārši negribi spēlēties, tev pietiek, no, ka tu savus ilūzijas mums rādi un spēlējies mājās. Man ir tikai viena spēle, kā man bērns saki, jā, tēti, ir tikai viena spēle. Man ir tikai viena spēle dators mājā, un kada reize es spēlē tur. Viņš saki, man ir daudz reizi, man ir 25. Saki, labi, okay. Es lietoju, man patīk tas, ka jā, nu, kad tu arī tas internets un kaut ko aizmirst, tu tieši tam var apskatīties to inbox un pēkšķi tev kaut ko. Man nu, bija situācija darbā, ka es kaut ko aizmirst nosūtīt. Un es apskatīju telefonu, nu, pārsūtīju no telefonu. Nu, izglābu situāciju. Ja nebūtu telefons, tad es to nevarētu izdarīt. Būtu daudz neērti. Tādā ziņā, jo tur, protams, nu, ērts tas telefons. Otra lieta, Facebooks, protams, man patīk fotografēt un es ierau kaut kādu skaistu mirkli. Kristīna redz, kā man tur smuki jūrā izskatās. Jā, Kristīna jau zina. Jā, viņa man draugu. Es šo redzu, ka viņa tur sēž, ka viņa tur ir. Es tā sevi ne, bet es zinu, ko es ierau. Tādā ziņā Facebooks ir labs, ka nu, telefonā tu var redzēt, kurš atrodas un tu var izčekot visu, visu laiku. Bet vai labi, ka tevi vai zina cilvēki, kur tu esi? Tas nav, bet tad, kad es negribu, lai es zinu, es neko nevar. Neliek, jā. Bet jā, tad, kad es gribu, lai es zinu, jā, ko es daru. Es pašā vietiņā, tad es tiešām gribu padalīties. Jā. Varbūt kāds pat var piebiedroties. Jā, labi, man jāuzdaicu tevi, lai es zinu, kur tur jābrauc. Jā. Kurā labākajā vietā. Labi, telefoniem iznājām vēl tāda interesanta piekdienas ziņa mums ir, kad raganām prieki Krimuldes novadā turpmāk drīkstēs burties. Jā, Krimuldes novadā ir tāda apdzīvota vieta Ragana, un viņi tagad ir mainījuši savu nolikumu par sabiedrisko kārtību Krimuldes novadā, un kaut kādos noteiktos laikos tad varēs braukt uz Raganu tiem, kam ir padomā buršanās, un tad burties tur. Jā, varbūt tu vari aizsakot jaunos kaut kādus. Kaut kas, kā nācīt, jā. Jā, lai palaid viņus tur. Tu vajadzētu sadarbīt. No jā, no jā. Jā, tie skaties. Tas ir tavs laucīgs. Jā, ofisiemies traganos. Jā. Tu ar slot arī, tā kā māc. Jā, mēs pamēģinām. Šādi tad pavraukājām. Es labprāt izlaistu, ja tu māk to uztaisīt, tā var. Kā, jūs brauksiet skatīsties? Kurā datumā tas ir? Tur tagad visu laiku var. Tieši tad bet pat, kad, augustā, pirmo reizi tieši tad pat kad ir alas maratons. Jā, var sākumā nostartēt un tad doties vai un rādīt trikus. Jā. Nē, tas droši, būtu jā. Interesanti. Mm. Kas, lai tā ir baltā maģija. Nē, interesanti. Kā. Nekas slikts. Kas to tā kā rīko? Pašvaldība. Tas ir tā kā, tas ir Krimuldes novada, nu, reklāma tā ir tā kā, nu, vairāk mazāk, kā mēs redzam, lasam. Mm-hmm. Kāpēc liekas, jūs atbalstat šādu alternatīvo? Kāpēc ne? Jā, tas ir tā. Ja galvenais, lai tas ir pozitīvi, lai tā for nav. Fun. No jā, protams. Lai tas nav kaut kādu noskaušu vai piebūršu, nu tāds. Jā, lai nav tā, kā ir for fun, jā. Melnās maģijas, teiksim, es tev tur...
izdarīšu tā, ka tavam partnerim būs slikti vai es lai nezinu, tā, vienalga. Jā, ja tas ir for fun, tad... Jā, tā, ka ir for... Mēs ir arī viena atrācija, kā mēs kādā reizē mēs pārdodu uz... Kā mēs nestrādā, kā burvi mākslis, mēs ir arī dažā, nu, side show, no, tas ir atrācija, side show. Un viena ir alkimista, mēs ir ļoti, viens ļoti labs aktieris. Un viņš spēlē kā, nu, tā kā sena alkimista, un viņš darīja, kad tas nav trikiem, bet apmēram ar uguns, kaut kas mazas trikiem. Un viņš darīja, piemēram, mainīt vienā, mainīt uz zeltans, no akmens uz zeltans, nu tā, ar trikiem, protams. Mm-hmm. Bet nu tā, bet ir, viņš ir ļoti komiskā, ļoti labs komiskā aktieris. Mm-hmm. Un tas ir for fun, nu tas ir, un visi spēlē, protams, visi, un zeltans nav zeltans, bet ir plazmas ar zelta krāsa, bet visi, nu visi spēlē, nu tas ir joks. Yeah. Bet tas ir, nav zelta, nu tas ir interesanti, līdz tā kā ir interesanti. Kā joks, tas ir okay. Tā ideja ir diezgan oriģināla. Nu, jā, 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 tā ir fantastiska. Es atceros, kad bērnībā, es, nu, es nezinu, vai tagad bērni lasas vai nē, ir tāda grāmatiņa, mazā rakanīja. Jā, nu, tieši man ar to arī asociēs. Ak, Dievs, tā Valburģu, tā Valburģu nakts. Valburģu nakts, kur viņi notiek no 30. aprīļa uz 1. maija, man liekas. Jā. Bet zin, ka to tagad viņi tie lasa. Man tā patīk to grāmatu lasīt. Es pat skolā uztaisīju mono izrādi. Uz šo te... Tad bija ar slotu, jā? Jā. Tāpēc tad sapnes jau bet es klasēju uztaisīju, nevis skolē, bet klasēju. Jā, jā, jā. Man ļoti patika tā grāna. Tas bija augsts. Nu jā, un ja tas ir uz tādas notas, tad lai... Man kā bērniem arī daudz patika. Man dēļ, piemēram, man dēļ ļoti patika Halloween. Halloween. Un Itālijā nav liela tradīcija par Halloween, bet šeit Latvijā... Jā. Halloween, jā, tas ir no Amerikas. Jā, ir no Amerikas, jā, no Amerikas. Tas ir ļoti daudz, tas ir pilnīgi viss pa Amerikā, bet šeit ir populāri, nu, tā kā for fun, nu, bet caur bērniem. Čekats, kad čekats tas pats ir kā Halloween, tas pats faktiski. No jā. Vecāks vēl. Nu, īstais mūsu. Jā, jā, īstais jā. Mūsu raganas. Ko jūs ieteikt, tad ir brīvas dienas, nu, ir piekdienas, sestdienas, svētdienas, varbūt jūs zināt kādu foršu pasākumu vai ko, kas notiek, kur iesaka cilvēkiem doties, apskatīties šodien. Jā, jā, Latvijā. Nu, būs grūti aizbraukt. Es kamēr jūs domājat, kā jūs varat... Šonedēļ Ventspilī kaut kas notiek. Jā, Ventspilī ir ghetto games. Jā. Jā. Es zinu, ka arī kongresnāme, tur ir tagad daudz interesanta šova. Moderna cirka un tas ir kaut kas pa 2014. Nu, visa aktivitāte. Rīga 2004. Rene Rīga ir, kur ir tie ielu mākslinieki. Jā, ielu mākslinieci un arī kongresnāmas kaut kas ir šo. Tur kaut kas ir, jā. Nē, es nezinu, kaut ko, vai kongresnāma vai cita vieta, bet kaut kas ir interesanti. Jā, nu tā festivāla ietvaru. Festivāla, jā. Ir kaut kāda... šansona, man liekas, Jūrmalā koncertzālē ir šansona. Kaut kādas dienas. Es domāju, noteikti jāpaskatās internetā, kad te vēl, ja ne vasarā, aizbraukt uz kādu mazpilsētu, kur ir pilsētas svētki, tas, man liekas, būtu interesanti. Mm. Ah, jā. Un, es... Bet ne šo nogalu, bet nākamā, jā, protams, ir Ainažos. Lieli Livonijas svētki ar muzeju 150 gadu jubileju un Raimonds Paulus spēlēs. Jā, tā kā tu organizēji, iesaku visiem, bet tas ir 16. Jā. Tur būs noteikti drausmīgi cilvēki. Igauņi būs daudz, jā. Igauņi ir traki. Nu, jā, man ir ļoti grūti, nu, kad ir tāda... masas un pūļas, tā, nu, kaut kā nekomfortabli jūtos. Es nezinu, jā, es nezinu, kā būs šitā, bet es ļoti labi zinu, ka būs 9. novembris. Ļoti tā. Novembri, nu jā. Atradz, tu vēl vasar. Var gaidīt, vēl bišķiņ, bet... Bet paskatīties kaut kādā kādā. Ja kapusvētki ir arī daudz, kur jā. Ārprāts, par ko tu runā tagad? Jā, bet daudzās vietās tā ir ļoti liela tradīcija ar balli un īpaši alūksnes pusē kaut kur tajā vēl esot. Tā, ka tur ir... Nē, nu vispār tie, kas nekur negrib doties uz masu pasākumiem, tā vislabākais pēdējās nedēļas. Es paliku šīstnībā, kad var baudīt sauli ar bērniem, ar ģimenēm pie jūras, ar bumbu, bez alkohola, bez odiem. Ar dziesmām. Ar dziesmām. Mēs zinām tagad, kuriem ko ir. Bez telefona. Bez telefona.
Un vienkārši atpūsties. Jā, viens svētdienu paņemt atstāt mājās telefons. Jā. Es īstenībā tā esmu darījusi. Ļoti labi sajūta. Ir labi sajūta tieši. Jā, jo tagad ir pēdējās. Pēdējās būtībā nedēļas palikušas. Pa kas bija novembrī? Jā. Mēs to neatļāvām pateikt. Kā, jā, kas būs? Būs mūsu jaunu šo būs šeit Rīgā. Kāpēc nākamā gada mēs būs trīs ļoti liels tūra. Pirmā tūra būs Krievijā, otrā tūra būs Kīnā, un trešā tūra būs Amerikā. Un tā novembris mēs domā darām divas šo šeit uz kongresnāmas. Tā būs tā kā pirma tūra šo, kāpēc mēs vajadzīgi viss nu, piestrādās labot un darīt kopā ar skatītāju, ar publikā, pirms, kā mēs braucam tūri. Un kā būs šeit Latvijā, labi, latviešu titris ir Babelandija. Babelandija, bet originālā titris ir The Underwater Bubble Show. Tas ir zemūdens pasaule, jā, zemūdens pasaule. Jā, mums lūdzīja lūkumiņas, jā. Mēs trīs esam, jā, mums arī raidījums iet uz galu, tā kā paldies tiem. Zinām, ko darīsim 9. novembrī, gribat mūs satikt, būsim kongresamā. Jā, pārējie varam izdomāt brīvdienās, ko vēlamies darīt, varbūt iztiešām izslēgt telefons un vienkārši pavadīt laiku kopā ar ģimeni. Un mēs jau tiekamies pirmdien. Vislabu!